Mani sauc Hugo, jeb kā francūži saka. Hugo! Vienvārds sakot, mākslinieks ar vīziju. Lai sanāktu kruasānam un pīpēm, Hugo nācās pārdot dvēseli merkantīlajai pasaulē. Glazi negribi. No? Taču viņa daļradas vērtība bija kritus. No? Vieglais žandrs, ja? Tā nu Hugo ieradās Valmierā, kur vietējie kaibumbotāji tīkoja pēc jauna ģērboņa. Valmiera! Hugo ir klāt! Lai aizpildītu audeklu, Hugo vajadzēja stāstu, konceptu, mūzu. Tāpēc viņš sāka ar... Kad tev deviņu pērko ir atkal nepareiz adrese? Tāpēc viņš sāka ar vietu, kuru dimanti no visas pasaules tiek noslīpēti briljantos. Pieturiem. Padod. Oh, salut les gars. Oh, tu parles français? Oui, oui. Platinise dans Ribéry. Non, on ne connaît pas ces gens. On ne connaît pas? Non. Merde. On ne connaît pas? Tur Hugo iemācīja mīlēt vietējos pasiķus un viņu darbus. Viņš pārbaudīja mentalitāšu mieta ar mīlu. Skaumardžus pilnus. Skaumardžus! Un jau ar pirmajiem gaiļiem ķērās pie vēsturisko zīmogu kontenta analīzes. Pieglabājis visus Valmieras Hugo artefaktus, Hugo devās dziļāk pilsētā, kur provēja lasīt starp rindām. Nav jūsu darīšana, ko es daru vai nedaru. Pilsētā viņš nobaudīja uzvaras garšu, jeb vienkārši sakot, nosmeķēja Valmieras salātus. Vēl brētīgi! Un kad beidzot Hugo bija atvēries no dabas krūts, atlika vien atrodīt piedurtnis un gleznot. Viņš gleznoja to, ko redzēja pie laukuma. Viņš gleznoja to, ko redzēja uz laukuma. Detaļas un nianses, spērienus un trāpījumus. Ar prātu, nevis galvu. Viņš gleznoja pat to, ko redzēja ārpus laukuma robežām. Līdz krāsām, ķermeņa valodai un bazālajai ganglijai saplūstot vienā performancē, tika sasniegta perfekcija.